Turpināsim runāt par to, kā veidot pārliecināšanas runu. Lai tava pārliecināšanas runa būtu spēcīga, stipra, nepietiek tikai ar labu viedokli. Atceries vienmēr, ka tev ir vajadzīgi argumenti, kas balstīti konkrētos pierādījumos, un tas nozīmē, jāspēj atrast uzticamus un pārbaudītus avotus. Tad turpinājumā parunāsim par to, kur meklēt šādus argumentus, kā izvēlēties pierādījumus un kā atpazīt neusticamus informācijas avotus. Meklē avotus, kas ir pētījumi un statistika no akadēmiskām vai uzticamām iestādēm. Tas nenozīmē, ka tev obligāti ir jālasa kaut kādi zinātniskie raksti, bet tev noteikti vajadzētu atsaukties uz nevis vispārīgiem kaut kādiem medijiem, bet uz pēc iespējas uzticamākām organizācijām vai ekspertiem. Tu vari arī atsaukties uz ziņu portāliem, bet izmanto tikai tādus, kuri ir pārbaudīti un uzticami avoti. Citreiz tas var būt LSM, piemēram, Latvijas sabiedriskā medija, tātad mājaslapā, vai vēlams un pat labāk būtu izmantot faktus no uzticamām starptautiskām organizācijām. Ir sevišķi pievērst uzmanību tam, vai šīs organizācijas norāda, uz ko tad viņas īsti ir atsaukušās, nevis tikai apgalvo, ka viens cilvēks, piemēram, kaut ko ir teicis. Līdzīgi arī ir ar ekspertu viedokļiem. Tos noteikti vajag izmantot. Tu vari atsaukties visdažādākiem ekspertiem, ārstiem, skolotājiem, pētniekiem savā jomā un tā tālāk. Bet atceries, ka tas ir tikai un vienīgi šī cilvēka viedoklis, pat ja tas ir pamatots. Ir būtiski citreiz atsaukties uz dažādiem dokumentiem, likumiem, kas ir tātad arī oficiāli noteikumi, vai, piemēram, skolas kaut kādi kārtības noteikumi un tā tālāk. Respektīvi, dažādi dokumenti šeit arī var būt noderīgi, un, ja tas ir tavs runas konteksts, tad tas viennozīmīgi tev palīdzēs. Vēl ir svarīgi citreiz atsaukties uz reāliem gadījumiem vai personīgu pieredzi, bet atceramies, ka to mēs izmantojam nevis kā galveno pamatu argumentācijai, bet tikai kā papildinājumu. Tātad atsaukties uz kāda cilvēka pieredzi, arī savu pieredzi tā skaitā, ar to nepietiek. Pat ja šī pieredze ir nozīmīga, lai pārliecinātu citus cilvēkus, runājot publikas priekšā. Tad to mēs varam izmantot kā garšvielu papildus. Un vienmēr atceramies, ka meklējot, piemēram, Google vai kaut kur citur, vienmēr ir svarīgi pārbaudīt, kāds ir avota autors un vispār raksta sarakstīšanas mērķis. Mūsdienās ir iespējamas dažādas manipulācijas ar informāciju. Atceramies, ka visa informācija ir jāpārbauda un nevajadzētu tai akli uzticēties. Un, lai to izdarītu, es gribu tagad tev ieteikt dažādas paņēmienus, kā atpazīt uzticamu avotu. Tad es aicinu tev uzdot 5 jautājumus. Pirmkārt, kas ir konkrētā, teiksim, raksta autors? Vai tas ir eksperts, iestāde, žurnālists vai varbūt anonīma persona? Tātad šeit ir ļoti svarīgi, cik pieredzējis ir šis cilvēks vai cik prestiža atbilstoša ir šī iestāde. Kad avots ir publicēts, tad var būt tā, ka informācija ir novecojusi, tāpēc tas ir ļoti svarīgs jautājums. Kāda ir avota vispārīgā reputācija, vai tā ir uzticama organizācija, vai tā ir pazīstama ar faktu pārbaudi? Tālāk ir jautājums, vai teksts balstās konkrētos faktos vai tikai emocijās. Tad svarīgi ir balstīties, lai atpazītu kvalitatīvus un uzticamus informācijas avotus uz faktiem vairumā. Un pēdējais jautājums, vai avotā ir minēti konkrēti pierādījumi, vai ir teikts tikai viedoklis. Tad, ja tu vari atbildēt uz šiem jautājumiem pārliecinoši, avots visticamāk ir izmantojams. Tas nenozīmē, ka tas ir 100% drošs, bet tas nozīmē, ka tas ir pietiekami kvalitatīvs, lai uz to varētu atsaukties. Padomā arī par piemēriem, lūdzu. Tad raksts par jauniešu miega pētījumu Latvijas sabiedriskā medija mājaslapā visticamāk ir uzticams avots. Bet komentārs, piemēram, TikTokā, Facebookā, Instagramā vai kur citur, kādā grupā,
šādu sociālo tīklu grupā visticamāk ar ļoti augstu varbūtību nav uzticams informācijas avots. Veselības ministrijas mājaslapas postās ziņas uzskatīsim par uzticamu avotu. Bet nezinām blogu ar skaļiem, kliedzošiem, šokējošiem paziņojumiem nevajadzētu uzskatīt par uzticamu avotu. Intervija ar kādu pieredzējušu skolotāju, piemēram, izglītības portālā, visticamāk, ir uzticama, pat ja tas ir tikai šī cilvēka viedoklis. Bet neautorizēts viedokļu raksts bez autora, tātad anonīms raksts, nu, ar ļoti augstu varbūtību ir neusticams. Tad labs avots stiprina tavu argumentu, bet slikts informācijas avots bojā tavu uzticamību. Tad arī atceries, pierādījumi nav domāti tikai, lai izklausītos gudri vai pareizi. Tie ir nepieciešami tādēļ, ka tie stiprina tavu apgalvojumu, parāda, ka tu esi sagatavojies un tu veido tādā veidā to, ka auditorija tev uzticas. Labi pierādījumi padara tevi par ticamu runātāju. Viedoklis bez pamatojuma ir tikai skaņa. Bet viedoklis ar faktiem, piemēriem un pārbaudītiem avotiem. Tas ir pārliecinošs vēstījums. Tāpēc es tev ieteiktu meklēt avotus gudri, izvērtēt visus avotus, kurus tu plāno izmantot savai runai kritiski, un tad pierādīt, uz tiem balstoties, ja tie ir derīgi, savu domu pārliecinoši. Lai izdodas!